Re, viss ēters ir te! Un šajās dienās visas pasaules uzmanības centrā ir arī Ukrainas ostas pilsēta Mariupole, kurā Krievijas uzbrukuma dēļ ir ļoti smagi un necilvēcīgi apstākļi. Krievijas armijas aplenktajā un bombardētajā pilsētā vēl aizvien ir iesprostot aptuveni 100 000 cilvēku. Daļai dažādos pat neiedomājamos veidos izdevies no pilsētas izkļūt. Ar vienu no tiem, kuriem izdevies aizbēgt no Mariupoles, Jūliju, sazinājās Ilja Koziņš. Sākumā pazuda gaisma, pēc kāda laika pazuda arī gāze. Bet pēc tam pārtrūka arī sakari, stāsta Jūlija. Sievietei 18. martā izdevās izkļūt no Krievijas karaspēka ielenktās Mariupoles. Pilsētā viņi ieradās vēl pirms kara, lai aprūpētu sasargušo tēvu. Visu laiku, kopš sācies karš, viņi slēpās privātmājas lielajā istabā, kur nebija logu. Galvenais informācijas avots ir dzirde, un dzirde sāsinās. Tu visu laiku it kā iekšēji monitorē. Tālu vai tuvu? Tālu vai tuvu? Taču neatkarīgi no tā, kur krita raķetes, mājas sienas nemitīgi drebēja. Sākumā apšaudes notika pēc nosacīta grafika. No 7:00 līdz 9:00 rītā un no 4:00 līdz 6:00 vakarā šāva mazāk vai nešāva nemaz. No 16. Marta viss mainījās. Apšaudes kļuva neparedzamas. Ziniet, es sēžu un dzirdu, ka kaut kas krīt, un daļa no manis saka, ka es dzirdu, tā tad esmu dzīva, tā tad man netrāpīja, bet otra daļa saprot, ka trāpīts ir kādam citam. Ar laiku Jūlija iemācījās darīt ikdienas lietas fonā dārdot artilērijai, piemēram, gatavot ēdienu. Pārtikas bija maz, ģimene ēda 2 reizes dienā. Jūs saprotiet, ka es nezinu, cik ilgi man jāiztiek ar rīsu maisu un 3 burkāniem. Nesen es aizgāju pie kaimiņienes iemainīt sīpolas pret kartupeļiem, bet viņi saka, nē, nevajag sīpolas, mēs te sametušies, reku paņem, un iedeva man pēdējos 3 kartupeļus. Es vārīju putru, vārīju zupu. Tieši ar vienu kartupeli pietiek, lai jums iznāk tāda vira, kas izskatītos pēc zupas. Bez sakariem sieviete pati nevarēja izkļūt no pilsētas. Par laimi viņas vīrs ar cita cilvēka palīdzību norganizēja Jūlijas evakuāciju. Mēs tur bijām divatā, ar tēti Mariupolē. Un izbraucāt arī divatā? Nē, viņš palika. Viņš negribēja pamest šo vietu. Viņš tur dzīvo visu mūžu, tāpēc aizveda tikai mani. Postījums Jūlija redzēja, ka devās prom no pilsētas. Kaļmjūsas upes kreisajā krastā vairs nav nekā dzīve, viņa stāsta. Tagad Jūlija ir drošībā Dnipro. Ilja Koziņš, Latvijas televīzija.